Video aparatūras jomā situācija ir ļoti līdzīga ar audio aprīkojumu. Respektīvi, tikai retais tehnikas ražotājs ir ieinteresēts blakus jūsu nopirktiem DVD atskaņotājiem vai televizoram pievienot arī labu kvalitatīvu vadu, pa kuru šo bildi pārsūtīt. Iemesls tam ir gaužām vienkāršs – matemātika un ekonomiskais izdevīgums. Viņiem šobrīd nāk līdz, bet atkal šī te pati aksioma, kas ir, ka neviens televizors ražotājs, ja, kā šeit bija, piemēram, ka Panasonic ir sadažojis jau cik to miljonus plazmas ekrānu, un vispār jau, nu pareikniet, ok. Ja šis skarts maksās kaut vai $1, tad es neesmu pārliecināts, ka Panasonic veči teiks, ok, mēs esam gatavi $1,000,000 uzdāvināt mūsu klientiem. Nebūs. Un tas nozīmē, ka viņa patiesā cena atkal ir stipri vien zem dolāra. Nav jābūt nekādam speciālistam, lai saprastu, ka lēta manta nevar piedāvāt kvalitatīvu sniegumu. Tāpēc, ja tomēr kārojas no savas video aparatūras izspies to, ko no tās pienāktos dabūt laukā, tad sāksim tos kabeļus papētīt mazliet tuvāk. Pamatā ir 4 galvenie video kabeļu veidi, kas ļauj videomagnetofonu, DVD vai Blu-ray atskaņotāju pievienot mūsu televizoram vai video projektoram. Visparastākajā variantā video signāls iet pa vienu vienīgu vadu. Izmantot šādu vadu var, bet tā kā video nesastāv tikai no viena signāla veida vien, tad uz īpašu kvalitāti ar šādu kabeli cerēt nevar. Salējot to visu vienā vadā iekšā, jūs tikai redzat papildus problēmas savam aparātam, jo atskaņotēm tas viss ir jāsumē un vienā signālā kaut kam jānodot televizoram, savukārt tas viss ir jākodē vaļā un atkal jāliek pa vietām. Nekas labs no tā viss nesanāks. Ja mēs zinām, kādi jebkuru signāli, jo mazāk mēs viņu mokam dažādos virzienos, jo labāks viņš būs. Nākamais variants jau ir labāks. S-video, jeb supervideo. Šādā kabelī signāli jau tiek atdalīti un sūtīti atsevišķi pa vairākām zīslām. S-video savienojums ir labi pazīstams tiem, kas mīl pie televizora slēgt savu datoru, lai skatītos bildes vai filmas. Pēc S-video nākamais jeb trešais veids ir tā saucamais komponentā video signāla kabels. Amerikāņu variantā tas sastāv no trim atsevišķiem vadiem, kur katrs ir savā krāsā. Savukārt Eiropā pazīstamākais šī standarta izpildījums ir SCART kabelis. Nu, SCART tika radīts būtībā kā universāls savienojums, kurš var nodot gan video, gan audio signālu, gan arī visus šos te vadības signālus. Tāpēc citas variants iespējams, ka ieslēdzot video magnetofonu, piemēram, televizors arī ieslēdzās. Tas ir. Skarts, jā, viņš ir pats izplatītākais, viņš varētu būt arī pats labākais un bez problēmu. Tikai nu būtībā atkal jau vajadzētu nomainīt uz pieklājīgas firmas, teiksim, normālu kabeli, kurš maksās, ok, lats 20-25, bet tādā gadījumā viņš būs kvalitatīvi salodēts un būs visi iespējami kontakti arī reāli strādājoši. Ņemot vērā LCD un plazmas televizoru strauji krītošās cenas un līdz ar to arī šo ekrānu pieaugušo popularitāti, daudz aktuālāks tautā varētu būt ceturtais, vēl nepieminētais video kabeļu veids. Nu, un tad vēl ir variants pastāv. Tas, kas ir šobrīd pats modernākais, tas ir HDMI. Patiesībā tam arī vajadzētu pievērst uzmanību un uz to arī orientēties. Jo pie pašreizējās cipara tehnikas, kad praktiski visi video signāli jau ir cipara formātā, tad, lai tu neradītu lieku apjukumu, HDMI kabels tam ir ideāls cipara signāls iznāk no jūsu atskaņotājā ārā un tieši tādā pašā veidā nepārveidots, nesabojāts viņš nonāk televizorā. HDMI ir stipri ērts risinājums, jo par šo kabeli ir iespējams pārsūtīt ne tikai kvalitatīvu video signālu, bet arī skaņu. Attiecīgi, lai pie lielā LCD televizora pilnvērtīgam sniegumam pieslēgtu savu datoru, pietiek ar vienu vienīgu kabeli. Arī labas mājas kinozāles pie lielā plakanā televizora vislabāk slēgt ar šādu kabeli. Vienīgi arī šeit, protams, no svara ir tas, cik kvalitatīvu un dārgu vadu izmantosiet. Patiesībā HDMI ir tā, ka šie te vadu un standarts viņš ir attīstījies, ja? Un viņa galvenā būtība ir spēja ātri nodot lielu informācijas daudzumu. Ja? Un, jo tālāk attīstās gan procesori, jaudas, gan arī ierakstu tehnika, jo lielāk viņa ir nepieciešama. Līdz ar to ir HDMI 1, ja? Tad bija 1.1, 1.3, ja? Nu, un tad ir tāda kabeļa kā šis, piemēram, kas reāli maksā jau ļoti lielu naudu, ja? Kas 70 cm kabels maksā 60 latus, ja? Bet viņš jums nodrošinās praktiski ideālo kvalitāti, ja? Jo šis signāls tiks gan pilnā spektrā, nekā tas ir nepieciešams, kurš ir ļoti liels, gan arī ļoti lielā ātrumā pārvietots. Bet nu šādas kabeļas ir jēga izmantot tiešām tikai ar lieliem plazmas vai LCD ekrāniem, jeb arī ar projektoriem.
Tur tam visam parādās jēga, kā arī tad, ja ir blūdēja atskaņotājs. Nobeigumā mēģināsim šim stāstam savilkt tādu kā kopsaucēju. Tātad, ja gribat savā televizorā filmas no DVD atskaņotāja vai datora skatīties ar labāku kvalitāti, vienmēr ir vērts parūpēties par rūpnīcas līdzdoto videokabeļu nomaiņu uz labākiem. Ja jūsu rīcībā nav pat svaigākā mājas kinozāle, lūkojoties tehnikas veikala atrast labu S-video vai SCART kabeli. Savukārt tiem, kas dzīvojas ar samērā svaigu DVD vai pat Blu-ray atskaņotāju un bauda lielu LCD vai plazmas ekrānu priekus, kvalitatīvu HDMI kabeļu izvēle ir obligāts pasākums. Un atceramies, labas kvalitatīvas lietas nemaksā maz, toties prieks acīm un sirdī garantēts.